Dažādas situācijas pēdējā laikā no jauna aktualizējušas jautājumu par tiesībām, kuras cilvēkiem ir attiecībā pret valsti un kuras bieži vien netiek ievērotas. Vai tas būtu jautājums par drošību, kā Jēkabpils traģēdijā vai cieņu un iespējām personām ar invaliditāti, kā arī par bezmaksas izglītību, ja ir runa par skolu aicinājumu iegādāties mācībām nepieciešamās lietas. Tādēļ šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši tiesību sargu Juri Jansonu, lai izvaicātu par iespējām garantēt šo tiesību ievērošanu un tiesību sarga birojā saņemtajām sūdzībām. Labrīt. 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 Jēkabpils traģēdija tomēr ir tāds fundamentāls, var teikt, tiešām sistēmisks jautājums, par ko mēs atkal un atkal runājam. Daudz ir runāts par šo briesmīgo situāciju, kad tiešām sieviete nogalināja bērnu priekšā, vardarbīgs bijušais dzīvesbiedrs, un traģēdija nenovērs arī vairāk kārtē vēršanās policijā. Dažādi atbildības līmeņi, kas ir ieskanējušies, izmeklēšanas sadaļa, policijas sadaļa, politikas, varbūt veidotāju arī atbildības daļa. Kur tas pašlaik, pie kā tas ir, jūsprāt, nu, līdz kādiem secinājumiem novēdis, lai neatkārtotos nekas līdzīgs? Nu, faktiski, jāsaka tā, no sistēmas viedokļa. Tie mehānismi ir noteikti. Normatīvais regulējums, es pat teiktu tā, ka ir pietiekams. Un, ja ievērot viss tā, kā tas ir noteikts likumos, procedūrās, tad nekādiem tādiem, nu, es teikšu tā, traģiskiem gadījumiem, kā tas bija Jēkabpils gadījumā, nevajadzēja notikt. Jo tie signāli jau bija saņemti, iesniegumi bija rakstīti. Ja, tā cietusī persona bija vērsusies attiecīgi, manuprāt, visās iespējamās institūcijās. Bet rezultāts ir, nu, kā mēs labi zinām, viņš ir traģisks. Ja, tad rezultāts ir tāds, kad ir cilvēka nāve. Un, nu, manuprāt, ir diezgan satraucoši un nepieņemami, kas ir, nu, izskanējis no dažādiem justīcijas, teiksim, pārstāvjiem. Ja, tā skaitā arī no ģenerāla prokurora, ja, kad, nu, advokāti, ja, kaut ko nav izdarījusi līdz galam. Nu, pagaidiet, nu, nevajag jaukt lietu kārtību. Tātad, ja persona ir vērsies ar attiecīgu iesniegumu vai sūdzībām vai, nu, teiksim, tā, trauksmes zvaniem institūcijās, kas ir atbildīgas par to, lai novērst vai nepieļaut, ja, teiksim, tādas traģiskas situācijas, tad, nu, acīm redzam, ka, nu, attiecīgās institūcijas amatpersonas nav bijusi savu pienākumu augstumos. Burtiski pirms pāris nedēļām uzzinām, ka tiesa nav paturējusi apcietinājumā vīrieti, kurš ļoti smagi bija sadūris arī savu bijušo sievu. Viņa ir invaliditāte pēc šiem smagajiem savainojumiem. Jau atkal jautājums, kā strādā mūsu sistēma. Jā, tieši tā. Nu, faktiski, nu, tas ir arī tāds retorisks jautājums no jūsu puses, kur tā atbilde ir acīm redzama, ja, ka, nu, tā sistēma nedarbojās. It īpaši mēs redzam, ka nedarbojās tas, nu, tuvošanās aizlieguma institūts vai, teiksim, nu, tad liegums. Jo pirmām kārtām to, nu, nokontrolēt ir diezgan sarežģīti. Ja, tur ir jāvēl diezgan daudz resursu. Tas būtu viens. Un otrs, tad kad... Nu, tā persona, nu, kuras interesēs ir noteikts, nu, kādai citai personai liegums tuvoties, ja, tad tie mehānismi nedarbojās, jo, nu, mēs esam saskārušies arī ar tādām situācijām, nu, praktiskām situācijām, kur faktiski nerieģē. Attiecīgi, nu, policija nerieģē uz tiem, sauksim tā, trauksmes zvaniem vai signāliem, kur, nu, tas liegums ir pārkāpts. Nu, vairāk liegumu pārkāpti vai arī trauksmes signāli pienāk par sociālās aprūpes un rehabilitācijas institūcijām, ja mēs runājam par Kandavas un Tukums pusi, kur sociālā dienas tilkstoši ir ievietojuši seniorus ar funkcionāliem traucējumiem iestādē, kas, nu, nav ne reģistrēti vienācīgi. Nav pat iestāde, nu, teiksim, jā, tā. Jā, nu, arī neatbilst minimālām prasībām. Kā tas vispār tā ir saprotams un ko tad darīt? Ne, saprotams nav, bet, nu, fakts ir fakts. Un faktiski tātad atbildīgās amatpersonas būtu jāsauc pie atbildības un jāsāk būt arī ar pašiem pašvaldību darbiniekiem, jo tātad ar viņu rīcību, viņu pieņemtiem lēmiem, attiecīgi tie seniori, attiecīgi šie tie, nu, pakalpojumu saņēmēji, klienti ir ievietoti institūcijā, kur pat nevar nosaukt par institūciju, jo viņi nav nevienā reģistrā. Nu, faktiski tā ir tāda pašdarbība, un ja mēs raugāmies arī, nu, nu, teiksim, tāda jau tīri praktiskā ikdienas, nu, teiksim, tā vērtējuma situācijas, tad arī tas, kas tiek nodrošināts attiecīgajā šajā te iestādē pēdiņās, tad, nu, tas neatbilst nekādiem pieņemtiem vai, teiksim, vispār pieņemtiem standartiem, kas būtu nepieciešams tajā sociālās aprūpes iestādē. Vai tiesību sarga birojam ir iznācis runāt ar pašvaldību pārstāvjiem? Kā viņi tā ir darījuši? Jā, mums ir bijusi arī saraksti, mēs esam komunicējuši, un viņi saka, jā, nu, mēs zinām to situāciju, tad mēs arī to dokumentāri pierādīt, ja, ka mēs zinām, teiksim, to situāciju, tas nav precīzi citāts, ko es tagad saku, un, nu, kaut kad mēs tur bijām plānojuši, ka tur tas tiks reģistrēts un darīts, ja, nu, tas jau liecina par to, ka, nu, tā rīcība ir bijusi apzināta. Ja, nu, Tiesības sargs vērsies policijā? Jā, nu, protams. Un... Jā, tur ir jāvērtē jau arī tīri jau no krimināla likuma viedokļa. Gaidam izmeklēšanu. Nu, protams.
Vēl kāds aspekts, kas tiešām saistīts jau it kā mācību gads beidzas, bet mēs jau tiešām skatāmies uz nākamo mācību gadu. Parādās prakses vecākiem izsniegt sarakstus ar mācību vajadzībām iegādājamām lietām. Tiesības sargs arī ir aicinājis ziņot par to, bet par ko tad īsti ziņot? Mēs ar kolēģiem nu pat runājām, nu tad nav līdz galam īsti skaidrs, ko drīkst prasīt skolas un ko nedrīkst. Vai runa ir tikai par mācību grāmatām vai arī par pilnskolas zīmuļiem, lineāliem un rīmēm? Ir vēl sliktāk. Ne tikai zīmuļu un mācību grāmatas, bet arī tualetes papīrs un higiēnas lietas. Tad ir teiksim, labie piemēri, kuri pašvaldībās, viņamsim, skolas, kur tiek nodrošināts viss atbilstoši, tā kā tas ir likumos noteikts, un atbilstoši, nu, jāsaka tā, tai cīņas rezultātam, kas bija gadus atpakaļ, kad mēs iesaistījāmies, nu, teiksim, saistībā ar Latvijas Republikas satversmes 112. Pantu, kur ir noteikts pamat izglītība obligāta un vidējā izglītība ir bez maksas, ja, tad ir labie piemēri, bet nu, parādās tiešām trauksmaini tāda informācija, signāli, ka ir nu, tādā brīvprātīgi piespiedu kārtā jāmetās nu, tai klases fondam vai skolu fonda naudas, lai atkal labiekārtot klases, ja tur pat ir žalūzijas jāpērk. Bērndārzos ir pat ir tā, ka pieņemsim vienā pašvaldībā skolā viss tiek nodrošināts, bet bērndārzā ir jāpērk vai jāpiedalās ar finansējumu, lai nopirkt, kā es jau minēju, ja, tātad higiēnas lietas. Nu, tas ir par infrastruktūru, tas vispār laikās. Žalūzijas un tā tālāk. Šis sarakstiņš, nu, tāds viens piemērs. Vai to drīkst prasīt? Vai tas būtu tā kā kārtībā? Nu, tur piemēram, ir klādē, rūtiņu klādē, lineāls cirkulis, goša krāsas, trauciņšotai, šķēres un tam līdzīgi sporta pēc. Jāpiemēst, ka mācību grāmatas un mācību burtnīcas, darbburtnīcas tiek nodrošināts. Bet, nu, teiksim, vai tas nozīmē, ka jāiet uz skolu škandalēties, ja tev tiek prasīts pašam sagādāt savu krāsu burciņu vai pildspalvu, arī tam būtu no skolas puses jābūt? Tad, nu, divi iespējamie scenāriji, divas iespējamās situācijas, ka, nu, teiksim, tie skolotāji kaut ko līdz galam nav izpratuši un sapratuši, un tad viņi prasa, ja, šīs te lietas. Bet ja to dara jau skolas, nu, teiksim, administrācijas līmenī, nu, tā ir sodām rīcība, nepieļaujama rīcība, jo faktiski skolai ir jānodrošina viss nepieciešamais mācību procesam, kas ir klasē nepieciešama viss. Nu, tā skaitā klada, burtnīca un pildspalva? Ja tas nav individuālai lietošanai paredzēts, nu, pieņemsim, nu, kaut kādu rūtiņu klades, ja, nu, kur kaut ko pierakstīt, tad, principā, viss ir jānodrošina skolai. Bija tāds arī labs piemērs, ja, ka viss, kas ir penālī vai viss, kas nav penālī, tas ir jānodrošina skolai, tātad, ko var izmantot vairāk kārtīgi. Vai mums ar Gustu es redzu, ka joprojām nav skaidrs. Klada individuālai lietošanai, mana skolēna klada, kur viņš raksta veic savus pierakstu stundas laikā. Viņš ņems viņu mājās un vecāki, arī. Vai to pērk skola? Skola pērk pilnīgi visu, kas ir nepieciešams klasē, lai nodrošinātu attiecīgu mācību saturu, mācību programmu. Tas un ir grāmatas, vecākiem ir jānodrošina, tas ir darbaburtnīcas. Nē, tas jānodrošina skolai. Tas ir jānodrošina skolai. Tieši tā. Vecākiem ir jānodrošina, un nu, toreiz arī, kad tika veikti tie grozījumi izglītības likumā, faktiski, nu, lai precizētu, kas tad ir jāpērk vecākiem, ja, tad nu, tur bija par nu, teiksim, šim te fizkultūras nodarbībām. Ja. Nu, protams, ka tā, tad tas ir jānodrošina vecākiem, ja, kur viņi pērk nu, teiksim, tos treniņtērpus vai sportčības un tā tālāk. Bet viņam tur bija arī par rokdarbiem un darbmācību. Nu, tas viss ir jānodrošina skolai, tāpat tās nu, par dzīvi. Nu, tad, ja viņi tur kaut ko tamborē un āda, ja, tad kam ir jānodrošina attiecīgi tur tas nepieciešamais materiāls? Skaidrs, ka tualetes papīrs, higiēnas preces un tam līdzīgi, tas nav vecākiem nu, jānodrošina. Nu, bet protams. Un žalūzijas netika. Nu, bet dabīgi. Nu, kaut kādu klases remontu un tādas lietas. Nu, man tas ļoti saskumdināja, nu, teiksim, šī te informācija vai tie signāli. Nu, mēs atkal esam, ja, 10 gadu atpakaļ senā pagātnē vai vēl senāk, ja, kur tā bija norma. Un līdz ar ko arī vecāki ir aicināti ziņot, e-punkts uz... Mācību līdzekļi.lv. Nu, tāpēc mēs gribam arī noskaidrot un no vienas puses noskaidrot, un no otras puses tas jau arī tāda preventīva rīcība, ja, kad atkal mudināt lēmumu pieņēmējus pašvaldības skolas un vecākus, nu, tad būt aktīvākiem un atbildīgākiem tieši pie šī te mācību procesa nodrošināšanas.